Čau visiem! Tiem. Un Emils, un jūs skatāties Mēs ar brāli kolosāli! Es tagad rokās tur eksperimentu grāmatīju. Un man vienmēr lukasies mīgi, kā grāmatas to. Bet šodien mēs esam atbraukuši īstu tipogrāfiju. Vai vari mums ikas ekskursijām pasāstīt, kā izdot šīs grāmatas? Vārts, tad ejam? Jā, ejam. Viss sākās jau ar to, ka grāmatas faili tiek atsūtīt augšā uz repro. Kur meitenes pārbaudz, kā ir uztaisīts faili, tad tas viss tiek noslēdīts lejau formā. Tagad mēs iesam uz formā. Skatīsimies, kā tie vēl uz to. Elektroniski sagatavot grāmata, faili tātad, un viņi tiek sadalīt četrās krāsās. Jo grāmata, visas krāsā no bildes, ir četrās krāsās. Tātad dzeltens, sarkans, zils un melns. Viss, ja kur krāsā no bildes, sastāv no tādām krāsām. Šeit tātad tiek lāzeri. Šīs te formas uzzīmēs, ja? Pēc tam viņas tiek attīstītas, nomazgāt neapgaismotā daļa un paliek tikai sagaismotā daļa, respektīvi pie kuras pietiersies krāsa un uz papīra tiks uzmest krāsa. Mēs iziesim tā kā. Viņš izgatavo apmēram 20-25 platus stundā. Atmīvā. Tāds ir sēdē. Atiekstā sēdē, ja? Nē, nāk sēdē. Mēs gaidām. Principā tu neko neredzi, ja tā paskatās, tad var būt kaut ko ieraudzīt, ja? Redz kaut kādu kvadrātiņu, mēs tur var redzēt, ja tā skatās uzmanīt, ja? Mazliet tumšāk. Tagad viņš ies attīstītāji, mēs redzēsim, kāds viņš nāk ārā. Viņš tur ienāk ārā, redz. Šeit ir, varētu teikt, šitas ziepes, tā. Kas apmīkšķē to emulsiju, kas ir ap... Nav sagaismota, tālāk viņš, teiksim, tiek ar birstē noņemts nost, un šeit ir skalošana. Pēc tam ir gumēšana, uzklātās speciāli vielu, lai viņš neuz. Kas tas būs, kas tagad to? Tā ir iespieda forma. Kā to visi zīmējumi, ko tu redzi šeit rāda? Teksta zīmējumi visi. Tipogrāfija tikai pa dienu strādā vai arī naktī? Ir, kad strādā arī naktī. Viss ir atkarīgs no tā, cik daudz ir darba, kad ir vajadzīgs būt gatavām tam. Vai grūti šeit ir strādāt? Domāju, ka vien. Ja darbs patīk, tad nav grūti. Ja darbs nepatīk, nu tad... Jā, visiem ir, ja tam, kuram darbs tiešām patīk, viņš viņu izbaudo, viņš turpina darīt, viņam... Viņš to visu var izdarīt, bet ja darbs nepatīk, tad vispār neko nevarēs izdarīt. Cik daudz bērnu grāmatas vispār tiek iespiesti? Grūti man pateikt tā. Daudz viņas tiek iespiesti. Mums ir viss atkarīgs no klienta. Mēs lielākoties drukājām uz Norvēģiju, Zviedriju. Nu, arī kaut ko šeit Latvijā iespiežam. Mums pārsvarā vairāk ir žurnāli. Grāmatas mēs sāksim laikam ar rudeni paši iespiest vairāk. Kad mums būs pašiem visas, teiksim, šīs te čūšanas iekārtas, kas sašuja tos blokus, jo šai grāmatiņai, ja, viņa šīs te
butnītes ir viss sašūts ar diegiem. Un tam ir speciāli šujmašana. Tā ir tur. Viņš saprīsus. Tad sasūju šo te bloku. Pēc tam viņu apgriež. Un tad ir speciāla mašīna, kas izgatavo šos vākus. Un otra mašīna, kas ieliek šo grāmatu vākumus. Tas ir milzīgs darbs un uztaisīt sarežģītu grāmatu. Jā, tas ir liels darbs. Tas ilgs nevienu vienu dienu, tas ir vairākas dienas, pat nedēļas brīžā. Viss atkarīgs no tā, cik sarežģīti tie grāmati, kādu materiālu tiek izmantot, ko jūs gribiet, ko klients grib panākt ar to. Tāpēc, draudi, cieniet grāmatiņas, mīliet viņas, jo ar tādu grūtu darbu ir tapusi viņa. Ļoti ilgu laiku jau jūs mums esat prasījuši Q&A. Pirms mēneša mēs nopublicējām Instagramā postu, kur zem viņa jūs varējāt rakstīt jautājumus. Tad, mīļie draugi, lai šodien iet gaisā Q&A! Kurš pirmais sāks lasīt? Tu. Labi, pirmais jautājums. Kāpēc jūs sākāt YouTube? Nu, mēs pabeidzi, es pabeidzu otro klasi, tu pabeidzi pirmo klasi. Pirmo klasi un mēs gribējām sākt filmēt YouTube kanālu, tāpēc, ka mēs redzējām visus tādus kanālus, kur mums ļoti iepatikās, un mēs gribējām pamēģināt, kā īsti pašiem ir būt YouTuberiem. Un tad mēs iesākām YouTube dzīvi. Un mēs domājam, mēs tos visu sakām kā joku, vienkārši sākām. Jā, mēs sākām kā joku un mums mērķis bija sasniegt 1000, bet tā kā mēs taisījām katru dienu video, jūs bijāt tik forši un palīdzējāt mums sasniegt pat 3000. Gan 3000 vasarā. Nu, īsti neatceros, bet jūs mums palīdzējāt sasniegt ļoti daudz subscriberus pagājušu vasaru. Un centīsimies arī pat vēl vairāk sasniegt šo vasaru. Tu pirmās... Cik sekotāji jums gribat līdz vasaras beigām aptuvenus skaitļus? 10 000 subscriberi, tāpēc, kad mēs jau ilgu laiku esam gribējis 10 000. 10 miljonu. Tas ir aptuvenais skaitlis, ko es gribētu. Es gribētu 100 miljonus, bet to nevaram sasniegt vienā vasaras laikā. Bet, nu, aptuvenais skaitlis ir 10 000 subscriberi. Kāds ir jūsu mīļākais saldējums, Twisters? Ja no tādiem saldējumiem no garšām, tad pipermātru saldējums un vēl man ļoti garšo šokolādes saldējums. Nē, viens. Labi, pipermātru. Ok. Kā jūs tikāt raidījumā? Nu, mēs, tas pats, kas bija pa kā jums tā kā likās iedvesma dabūt sākt YouTube kanālu. Jā, jā līdzīgs tam, bet tagad ir par raidījumu. Jā, tas ir tagad raidījums. Nu, mēs filmējam, beigās tam RTV aptrūkās bērnu raidījumi, un mēs, nu, piezvanīja. Mums piezvanīja, piedāvāja uztaisīt bērnu raidījumu. Bet neuztraucieties, nezvanīja ne man, ne Mīlam. Jā. Nu, mums piedāvāja bērnu raidījumu, un mēs piekritām un sākām. Kāds video jums vislabāk patīk filmēt? Challenge. Man patīk ļoti filmēt challenge, tāpēc, ka pirmkārt challenge. Man ļoti patīk challenge. Pirmkārt, kāpēc tieši challenge? Man ļoti patīk challenge tāpēc, filmēt. Tāpēc, ka tu vienmēr vienu raundu uzvari tu un vienu raundu es. Nē, ne jau tāpēc. Vienkārši tāpēc, kad baigi interesanti filmēt visādus challenge, smieklīgu. Man vairāk patīk challenge, kur saņem kaut ko uzvarētājs un kaut kas jāizdara zaudētājiem. Jo tad ir kaut kas interesantāks un jā. Un vēl man ļoti patīk visādi DIY. Tāpēc, kad tur var taisīt visādus dekoriņus un pēc tam tie var nodarēt mājās. Ieva. Čau, te es Ieva, šodien es pastāstīšu, kā varu uztaisīt krāsainas pilventiņu.
Labi. Un vēl man Un vēl man patīk. Man nevis patika filmēt, bet man likās smieklīgi skatoties tur, kur pirmajos video es saku Čau visiem dejiem! Jo tas tā kā rūciņas nav paceļ augšā. Vai ir lieta, kur, kus, kas jums nepatīk saistībā ar YouTube? Man nav tādas lietas. Man nepatīk tas, kad pirmkārt... Nu, man nav īsti tas, kas man nepatīk, bet viena lieta... Man nepatīk man... tas, kad es brīžas zaudu challenge'os. Jā, man arī nepatīk tādi brīži, kad zaudu challenge'os. Par laimu nevienā challenge'ā man nav jādara nekas tāds, kas iet kaut kur, nezinu, kaut kādā vēsturē. Pieņemsim ielikt augstā basēnā, es zinu. To es nedarīšu, pirmkārt. Ice bucket challenge. Nu, tur nav jālaikt ledus augstā basēnā, bet... Skaties vienu video, tur bija tā, ka aizbaka challenge'ā čels uzliek divus tos tur, kā ledus laikmeta diskus, ledus... Un jāiekap ledu. Nē, viņš augsts ūdens, ledus, viss kaut kāds ļoti smieklīgs lietas. Jā, tas viņš jālaikt visu barus galvas. Kurš jums YouTuberis visvairāk pat? Nu, kā? I don't know. Latviešu vai... Man patīk Laura Lācis. Vai world. Vai pasaules. Nu, ja pasaules, tad es teiktu... Man patīk tie visi 7 Perfect Angels, 7 Awesome Kids, 7 Supergirls. Man tie patīk. Kas? Vēl man patīk Laura Lācis. Un vēl man patīk, nezinu kas. Ah, jā, es zinu. Pauky. Pauky. Ah, man arī patīk Pauky. Jinx! Jinx, tu man esi kompiku parādā. A tu man piecīt. Labi, tu esi. Ko viņš palika? Vai jums ir spineris? Jā, ir tad kāds un vai jūs gribētu spīdīgus spinerus? Mums ir fidget spineri. Jā, mums ir pieci kopā. Tā kā man ir divi, bet Emīlam ir trīs, tāpēc, ka mēs pasūtienu internetu veikalu. Jā, trīs. Nē, ko? Man ir... Tev trīs? Jā, trīs. Man ir dzeltens un sudraba, tāpēc, ka Emils gribēja ļoti manu sarkanu. Man ir zaļš un sarkans un vēl viens... Tāds maziņš zelta. Maziņš zelta, kurš ir savā... Jā, savā... Tīniešu. Nē, savādākā formā. Jā, viņš ir bišķiņ savādākā formā, bet mums ir fidget spinnerā. Ar kādām garšām ir jūsu saldējumi? Man šķiet, ka tu jautā par to, kur mēs taisi gatavojām paši savus saldējumus, tā kā, nu, no dzērieniem. Mums bija fantas, mums bija... Tomātu? Nē. Nu jā, mums bija tomāta arī garša. Nē, mums nebija tomātu. Mums bija zemi. Persiku? Jā, bija persiku. Vēl bija, Es jau aizmirs. Nezinu, jogurta saldējums. Jā. Vēl mums bija kivī, banānu. Persiku tie. Paņem banāču, tie jāspiešu. Nē, to. Nezinu. Kā to konversēto, nezinu. To kur? To konversētos persikus. Tos persikus. Labi. Labi. Āmaņās. Ko jūs gribētu mainīt savā dzīvē pēc 10 gadiem? Pēc 10 gadiem savā dzīvē es gribu mainīt. Neko, man būs 18 gadi pēc 10 gadiem. Man 20. Bet es negribu kļūt vecāk. Man ir labi ar 8 gadiem. Kaut ka man šovasai paliks 9 gadi, un tad es nezinu, ko iesākt. Es kļūšu vecāk, jā, ar katru gadu tu kļūti. Es nezinu, ko es 20 gados darītu. Copēt meitenes? Suncits raksta, ja jums būtu iespēja satikt Dievu, kas būtu pirmais, ko jūs jautātu? Nu, ja es satiktu Dievu, es pirmkārt jautātu, vai tu esi bijis uz pasaules? Es jautātu, vai paradīze var darīt visu, ko gribu. Noteikti, ka varēs saldējuma šokolādes garšu tikai. Baltu plombīriņu no mākoņiem. Galvenais ir tā, es gribu baltu saldējumu. Tā viņš tā nolido.
Vispār laba ideja. Labi ideja. Es gribu baltu saldējumu. Saldējumu slaudā. Nē, Ieva, tas, ka tu vienmēr. Es gribu 100 hoverboardus, tā visi nokrīt. Pju, pju, pju. Nē, viņš sašķīst un atkal. Es gribu vienu hoverboardu, kas atrodas uz zemes. Pju, un viņš atrodas zem zemes. Meldra punkts perkone. Apakšvītra 13. Jā, raksta. Vai jums ir laiks filmēt video? Katram video ir savas idejas. Mums ir katram video savas idejas, pieņemsim. Tad mēs gribam filmēt kaut kādu saldējumu video, tad mēs gribam filmēt kaut kādu challenge video, vai pieņemsim pizzas. Soccer video. Kas soccer video? Futbols. Futbols. Tad mēs gribam stafetes, tad mēs gribam kaut kādus DIY-us. Mums ir katram video savas idejas un savas tēmas. Domam. Daceg 6. Ko jūs darītu, ja no rīta pamūstos un ieraudzītu, kad jums ir 100 000 abonementi? Pirmkārt, es kliktu pa visu māju, jo būtu jābrauc pēc kādas pogas. Bronzas poga. Nē, nezinu. Sudraba poga. Jā, sudraba pogai jābrauc, pakai būtu. Un tad es būtu tik priecīga, es reāli kliktu pa visu māju, jo beidzot mēs sasniegtu kaut kādu pogu. Ja jūs nezināt, kas ir poga, tad tā ir tāda YouTube poga. Poga ir tāda maziņa podziņa. Ko tu sasniedz? Nē, tā nav maza pūciņa. Tur ir tā kā rāmīti ar YouTube tā kā zīmi, bet jebkādas krāsā, piemēram, ja tā ir zelta poga, tad zelta. Jā, zelta. Gribi zināt. Bet jā, sudraba, tad sudraba. Jā, zini, kas pats galvenais, ka tagad ir arī jauna poga. Dimanta. Nē, dimanta jau sen bija. Tagad ir rubīna poga no 50, wow. No 50 miljoniem. Nē, es nopietni. Es zinu, kam viņi ir. Judībājiem. Jā. Tā kā... Selinux prasa. Kurš vai kura ir jūsu mīļākā angļu youtuberi? Youtuberi. Vēl angļu iet runa, nevis pa amerikāņu vai es tā. Es nezinu, kādi angļu youtuberi vai kādas angļu youtuberi. Gan tīriems, tad tos vienīgā pazīst angļu youtuberi. Es nezinu. Dr. Treyblox. Es nezinu, ja saprastu amerikāņu, bet es nezinu nevienu angļu. Nē, tu zini. Labi. Nē, tu zini. Dantidiem. Nē, tu zini. Nē, tu dantidiem nezini. Zini. Nezini. Ko tad varētu nolikt? Krēslu. Labi. Tātad krēsls ir jaunais angļu youtubers. Subscribe-ojiet. Subscribe-ojiet krēslam. Un krēsls būs ļoti plīci. Viņš lākās visu laiku. Un tu stoņa. Un tu uz tā krēslu varēsi mierīgi sēsties. Vai ne? Un tā kā viņš sakrās dimanta pogu, viņš noliks dimantu. Tā, kurš, atšķitās. San 4 u kinč apakšvītra R11 rakstā. Vai, Ieva, tu esi laimīga, ka tev ir brālis? Es esmu laimīga, ka vispār man ir divi brāļi. Trīs brāļi. Es ļoti priecājos, ka man ir lūk šis brālis, tāpēc, ka man beidzot ir, ko spēlēt Robloxiju un citas spēles. Jā, tas patkarās dators. Un viņš man pārstartē visus spēliņus, kas man reāli nestrādā. Un viņš man palīdz ielādēt visu ko. Pixel Gun 3D. Mhm. Bet vēl man patīk mazais brālis, tāpēc, ka pirmkārt viņš man vienmēr izskatē, piemēram, šodien viņš man lika viņu nezinu cik daudz reizes uz muguras. Un vēl viņš lika man griestiņu, nu, pacelt viņu opā un pagriestiņu. Un man patīk Eriks, tāpēc, kad viņš ļoti jauks un viņš mums palīdz daudzos brīžos un viņš ir ļoti jauks. Tā kā, paldies, skatījāties šo video, uzdodat jaunus raitā. Raitā. Paldies, ka skatījāties šo video, uzdodiet jums jautājumus. Atā, līdz nākamajam video. Džinks, tu man piecīties parādā.
Laiks konkursam! Pagājušajā konkursā jums bija iespēja laimēt šī gada atzītāko, kā, nu, kā vislabāko galda spēli Ice School. Un konkursā uzvarēja Makeup ar Lindu. Apsveicam, un pareizā atbilde ir? Pareizā atbilde ir no piecām, un tās telpas ir virtuve, sporta zāle, klase, ēdnīca un atpūtas telpa vai skolotājs. Paldies! Jaunais konkurss. Jaunajā konkursā balva būs šīs superīgā grāmatiņa jautājumi un atbildes. Un konkursa jautājums ir, cik šajā grāmatiņā ir jautājumi un atbildes. Rakstiet savas atbildes apakšā komentāros zem mūsu YouTube kanāla Mesa Brāli Kolosāli un gaidam uzvarētāju. Atā! Paldies, skatieties šo raidījumu. Atā! Līdz nākamajam raidījumam. Atā! Ha ha ha!